Re, viss ēters ir te! Sveiks, lai dzīvo, sveiks, lai dzīvo, lai dzīvo, sveiks! Plaši atzīmēt apaļo jubilēju vienmēr elegantā un izsmalcināta pieticīgā aktrise Lidija Pupura šoreiz nevēlējās. Tomēr piekrita aicinājumam savā dzimšanas dienā tikties ar jaunajiem Latvijas kultūras akadēmijas režisoru un aktieru kursu studentiem Eduarda Smiļa teātra muzejā. Tikšanās laikā neizpalika arī daži pārsteigumi gaviļniecei. Lidijas Pupuras aktrises karjera Dailes teātri iesākās spoži. Pēc leģendārās Dailes teātri trešās aktieru studijas absolvēšanas 60. gados teātra dibinātāja Eduarda Smiļa vadībā, Lidija teātri pārliecinoši iejutās vadošajās lomās. Viņa prata savienot šo reālu psiholoģisko spēles manieru ar tādu vispārinājuma tādu, zināmu, grotesku. Viņa ir ļoti pazemīga un ļoti pieticīga un ļoti pacietīga. To es esmu ievērojusi. Viņa ļoti daudzpusīga aktrise. Tomēr lielai atzinībai aktrises dzīvei teātrī sekoja ilgs klusuma periods. Lomu bija maz un tās pārsvarā bija skatuves otrā plānā. Pati Lidija sevi raksturo tā. Man Dievs nav devis dusmas, es tikai saku skumji. Visa dzīve un katrs solis un katrs satiktais cilvēks un katrs notikums arī manā personiskajā dzīvē, nu, tā jau nav paradīze, tā ir dzīve. Un ja es sāku stāstīt visu to, kam iet cauri, tas izskatītos diezgan drūmi. Bet ja man būtu jādzīvo otrais, es neatsakos ne no kā. Lidijas Pupuras loma saraksts pēdējos gados Dailes teātri ir gana plašs. Saņemtas vairākas Spēlmaņu nakts nominācijas un balvas. Aktrise ir klātesoša ne tikai uz skatuves, bet arī aktīvi piedalās visos teātra procesos. Es domāju, ka mēs esam ļoti laimīgi, ka mums ir Lidija. Mēs priecājamies, un viņa joprojām visās izrādās sēž un visu laiku dod visiem pa pirkstiem, un arī mani tur viss tur stūros, tur ķer, un tā, ka tur viss notiek joprojām. Man fascinē visvairāk tas domas dziļums un tā spēja to domu tik koncentrētā veidā pasniegt, tik skaidri, vienkārši, dziļi, jā. Izdzīvo tikai tie, kam ir saknes zemē, un kā Zenta Mauriņa saka, arī saknes debesīs. Un ja mēs šīs abas saknes saturam, nevar būt, ka tās nebaro. Lidijai Pupurei labu veselību un daudz spožu lomu nākotnē vēl arī Līga Gaigalu no to ailts Latvijas televīzija.